tieši šobrīd top gan Rīgas attīstības stratēģija, gan arī tiek uzsākt arī jaunā Rīgas teritoriālā plāna izstrāde. Galvenais, protams, mēs cenšamies saprast, kas būtu uzlabojams, kā Rīga, kā pilsēta, kurai būtu jākoordinējas ar daudzām blakus pašvaldībām, kā šo plānošanu sakoordinēt un ko sabiedriskais transports un vispār transports var dot gan plānošanai, gan šīs sakoordinēšanas labā. Būtu ļoti labi, ja šis plāns būtu pietiekoši ilglaicīgs, lai sasniedzot nākamo kvalitatīvu jauno līmeni, varētu pāriet jau uz citām kvalitātēm. Te mēs runājam gan par kompaktas pilsētas modeli, te mēs runājam par Rīgas un Rīgas aglomerācijas attiecībām, te mēs runājam par transporta infrastruktūras plānošanu un prioritātēm, un te mēs runājam arī par zaļos struktūras attīstību. Valsts iesaisti ir ļoti būtiski, un ir mums tagad jauns nacionālromantisks lozungs, ja, atdot Rīgu Latvijai. Varbūt, bet tas ir saruna objekts, tas ir kompromiss. Kā mēs plānosim Rīgu rīdziniekiem vai lietotājiem? Tas ir jautājums, uz kuru mums vajag atbildēt. Saglabājot nodokļu iekasēšanas un naudas pārvaldīšanas īpašuma pārvaldes funkcijas, autonomiju savā konkrētā teritorijā, acīmredzot, vajag izskatīt šo te atsevišķo administratīvo vienību kopumu, kā dzīvot spējīgu organismu, kas savukārt ļauj iekļauties tādā plašākā tīklojumā Baltijas, Ziemeļeiropas, Eiropas un pasaules mērogā. Šajā plānā jāsāk domāt par transporta sistēmām Rīgas reģiona pierīgas līmenī. Kāda ir šī sadarbība un kāda varētu būt sadarbība? Pieņemsim sabiedriskais transports. Tam ir jābūt pilnīgi noteikti apusēji izdevīgam. Rīgas teritorijā tātad no vienas puses tiek piedāvāts darbspēks, tiek piedāvāti dažādi veidi kultūras un citu veidu pakalpojumi, tiek piedāvāts darbvietas, un acīmredzot mobilitāte ir kā reiz tas instruments, kur šī apmaiņa tiek realizēta, tā kā tirgu. Mēs ceram uz to, ka dzelzceļam ir lielas rezerves, lai ātri apkalpot iedzīvotājus. Par to sabiedriskas transporta organizāciju centrā, protams, vajag samazināt automobiļu plūsmas. Būtu stratēģijā diezgan precīzi jānoformulē, kāda tad būtu tā prioritāte, vai tiešām mēs būvēsim šos satiksmes mezglus un uzlabosim iekļūšanu Rīgas pilsētā ar vieglo transportu, jeb tomēr nodrošināsim, piemēram, tramvaja līnijas pagarinājumu līdz Berģiem vai piekļuvu pie dzelzceļa par šobrīd stacijas. Ļoti precīzs plāns pašvaldībai un indikatīvs plāns privātajiem. Tas kopā arī līdz ar to novērst pie tā, ka šis plāns būtu izpildāms un pēc pārskata perioda būtu iespējams pateikt, ja viss tas, ko mēs vēlējamies, tas arī ir izdarīts.